Labrīt no rīta, šodien atkal mēs esam, protams, Somijas ziemeļos Labzemē, un šodien mums visiem ir kaut kas jauns. Arī man būs kaut kas jauns. Šī būs distanču slēpošana. Ļoti labi, ka mums būs treneris mācīs, kā pareizi slēpot. Kaut kad jau skolas laikā tas ir darīts, kaut kad vēl tas ir darīts, bet tik profesionāli kā tagad ar skolotāju pavadījumā mums nebūs bijis. Tā kā, ko redzēsim, salīdzināsim, kas tad ir labāks. Snovošana, slēpošana tātad pa kalnu, vai kad mums pašiem būs jāpiepūlās un kaut kādā veidā jātiek uz priekšu ar šādām slēpēm. Šeit Somijā un vispār šeit ziemeļos šis sporta veids ir ļoti, ļoti populārs. Nu, tad šodien mēs sapratīsim, cik viņš ir populārs mums, latviešiem, un cik rītā traki sāpēs muskuļi no šīs fiziskās nodarbes. Labi, ka mums ir tikai, laikam ir 2,5 stundas, jā? 2 stundas mums ir. Es domāju, ar to mums arī pietiksies šodien, jo mēs ar Sindiju vēl vakarā gribam trāpīt kādā kalnā un nobraukt no augšas ar dēli. Tā kā, nu ko, tūlīt vilksim slēpes, tūlīt būs arī skolotājs, treneris klāt, un tūlīt sāksim savas rīta aktivitātes un apstīsimies, kurš tad mums ir tas, kurš jau nedēļas nogalē varēs piedalīties sacensībās. Tiny little gap where you need to put this part of the boot. There's the little metal bar. So we try to aim it there and then we close the binding. It's a bit tricky in the beginning and let me know if you need any help. The easiest form of classic skiing is walking, just with the skis on. So first we will just start by walking so that you get used to how it feels. Try to use your arms the same way as if you were walking. Very good, everyone's moving forward. And no one hasn't fallen over yet. That time will come. Usually it happens at some point. It usually happens just when you start to get comfortable. About the skiing position, we should be leaning a little bit forward for several reasons. One is that we get a lots of grip from the skin part under the ski, and also for the balance. When we have the whole body weight on top of our shoes, it's easier to balance. If we're sitting back here, very easy to fall backwards, and it's not nice. Patreiz esam noslēpojuši aptuveni 1 kilometru. Pulsiņš bija 120, kādam varbūt arī vairāk. Bet īstenībā ir tā, ka patīkams sporta veids tikai dēļ tā, kad ja skrienot, piemēram, ceļi netur sāp, ceļi vēl cits locītavs, tad šeit tu vairāk vari pastrādāt gan ar kājām, gan ar rokām un nav tik traki gan uz ceļiem, gan uz muguru. Un šis tiešām ir tāds. Viņu var nodarboties gan priekš sporta, kārtīgi profesionāli, gan arī iznāk brīvdienās relaks viņam priekš sirds. Jā, nākamā aktivitāte mums tika piedāvāta distanču slēpošanā. Un šī aktivitāte ir piemērota cilvēkiem, kuri... Visiem. Visiem, tieši tā, visiem. Mēs prasījām, cik šajā reģionā nodarbojas ar distanču slēpošanu. Mums atbildēja 99%. Slēpojot ar šīm slēpēm pa trasīti, kas iet cauri mežam, viņi teica, ka viņiem ir kopā 230 km gara trasa šeit. Dažādos virzienos to var izbraukt un pabaudīt gan dabu, gan mežus, gan koku, gan sniegu, gan apkārtējiem cilvēkiem pačilot. Un tad mēs pa ceļam redzējām, sākot no bērniem, kuri nesen ir iemācījušies staigāt, un beidzot ar vec tēviem, vec mammām, kurām ir noteikti 80 un vairāk gadi. Un katru reizi, kā es redzēju cilvēkus gados, tiešām liels prieks par viņiem un lepnums to, kad viņi turpina vēl joprojām šo sportisko nodarbi, vienalga kāds vecums būtu. Mums ar vien mazāk un mazāk šīs sportiskās aktivitātes un kur nu vēl vispār, manuprāt, viņa izzūd, kad varētu visas 3-4 paudzes kopā doties, baudīt, izbaudīt kādu sportisku aktivitāti, kas ne tikai uzlabo tavu veselīgo un tādu mundruma garu, bet arī, kas sniedz tev ļoti, ļoti patīkamu kopā būšanas sajūtu.
Distanču slēpošana Somijā nav tikai sporta veids, tā ir dzīves sastāvdaļa. Kā vietējie saka, 99% no visiem iedzīvotājiem slēpo. Somijā ir tūkstošiem kilometru sagatavot distanču slēpošanas trašu, kas vies cauri mežiem, pāri aizsalušiem ezeriem un kalnu nogāzēm. Piemēram, Illas, Leviju un Sariselkā piedāvā vairāk nekā 200 līdz 300 km maršrutus katrā kurortā. Slēpot var gan dienā, gan naktī. Daudzās trasēs ir apgaismojums un dažviet arī pat mūzika. Somijā bērni mācās slēpot vēl pirms iemācās labi staigāt, un distanču slēpes redzamas katrā pagalmā. Šis sporta veids ir gan brīvā laika nodarbe, gan arī valsts lepnums. Somijā distanču slēpošana nav sacensība ar citiem, bet gan harmonija ar dabu, ritmā ar elpu, sniegu un klusumu, kas piepilda gaisu, un varbūt tieši tas padara šo sporta veidu tik īpašu. Tas savieno cilvēku ar ziemu. Arī man pirmo reizi pa nakti bija tik labs miegs, pulkstenis parādīja dziļo miegu tuvu 2 stundām un 30 minūtēm, kas arī noteikti ir saistīts ar svaigo Somijas gaisu un ārā aktivitātēm. Mēs vēlamies uzdot dažus jautājumus mūsu instruktorai, Zalai. How did you start practicing this sport, and did you participate also in competition? No, I've never competed in skiing, but I started when I was very young, so 3-4 years old. My father is also a ski instructor, so we always did winter sports in our family, ice skating and cross-country skiing and alpine skiing. Cross-country skiing is very good sport for anyone because you can always do it at your own pace, at your own level. You can go as slow as you want or as fast as you can. You can choose the route. So if you only want to ski flat, easy trails to keep your heart rate more down. If you want your heart rate to go up, then you choose the trails with more uphills and downhills. Tell me about this place. How long is skiing track here? And you told also then you can go with your pets. Yes. So here in Levi we have more than 200 kilometers of ski trails. They're very well maintained. The first ones open in October, and then we ski as long as we have snow. Hopefully until May, but at least at the end of April. And we have about 36 kilometers of dog trails, which means that you're allowed to ski with your dog. So this is definitely a sport that the whole family can do together. Of course, if you're skiing with children, then you do it at their pace and as long as they feel comfortable. But it suits for all different fitness level, all different age. And usually Finnish people come here to enjoy it as a day trip. So they maybe have a backpack with some snacks and drinks, or they go to a cafe to enjoy some drinks and enjoy the sun in the springtime. How much does a lesson cost? Yeah, so a lesson with me is 120 euros and it's 90-minute lesson, 1.5 hours. There you can already learn the basics, and I will then advise with the ski trail map and advise where you can go independently after the lesson. Esam kārtīgi pasportojuši, esam kārtīgi paslēpojuši, esam nopelnījuši arī pusdienas, tad mēs esam atbraukuši uz ļoti vienu interesantu tā kā restorānu, kafejnīcu, uz interesantu vietu, kur šeit ne tikai var paēst pusdienas vai vakariņas, bet šeit arī savācās visi slēpotāji, visi distanču slēpotāji. Un šeit notiek pārtī, tusiņi tā kā tiem, kas uz kalniem. Tad tajā brīdī, kad tā kā ietu jau uz beigām, cilvēki satiekās kādā noteiktā restorānā vai bārā. Tikai šajā reizē šī vieta ir tieši distanču slēpotājiem. Apkārt redzēt, visiem kājās ir distanču zābaki, arī mēs nenovilkām un nepārvilkām, lai mēs arī varētu šajā bariņā iekļauties un varētu pēc tam padejot. Bet, vispirms ir jāpēd, un pirmais ēdiens zupiņa mums ir atnesta laša zupa. Kaut kas līdzīgs, kādu mēs ēdām lašu zupu, kad mēs braucām šeit, bijām iebraukuši pa ceļam Shell benzīna tankā bistro.
Tāda pat arī patreiz izskatās ļoti garšīgi. Tā gribas ēst. Mums arī iekurināja ugunskura. Varēsim pažāvēt savas drēbes. Jo īstenībā uzreiz pēc slēpošanas mēs aizbraucām, nolikām savu mašīnu vietā, kur mēs dzīvosim. Turpmākās dienas redzējām ļoti skaistus namiņus. Vēlāk mēs, protams, arī parādīsim šos namiņus. Bet nu ko, tagad labu apetīti jums, labu apetīti mums un ieturam pusdienas. Ziniet, kā ir, jo vairāk šeit Somijā mēs uzturamies, jo vairāk mēs saprotam, ka Somi māk svinēt dzīvi, sākot ar to, ka viņiem ir ļoti aktīvs dzīvesveids. Viņi 99% šeit Somijā Lapzemē slēpo, nodarbojas slēpošanu. Bijām izgājuši pilsētas ielās, katru vakaru klubi un bāri ir pilni, disenes ir pilnas, un arī tagad katru dienu šādi Somi māk atpūsties. Viņi pa dienu paslēpo, mēs esam satiekās visi bārā, uzdejo, atpūšās, pēd. Viennozīmīgi, viņi māk daudz labāk svinēt dzīvi, kā to daram mēs latvieši. Kā vajadzētu notikt Latvijā, lai mēs varētu šādi trešdienā, ceturtdienā iziet paslēpot, atpūsties, pasportot, satikties kādā bārā, kopā atpūsties un kopā uzdejot. Arī ziemeļos cilvēki māk atpūsties, un par to mums ir ļoti liels prieks. Hello, my name is Johanna Kuosmanen and I work for Visit Levi and I'm in charge of marketing and digital over there. And I'm so glad that you are visiting us here in Levi. Thank you very much. We asked you 3 questions. The first question was why Finns are happiest people in the world. Yeah, that's a tricky one. I think it's already 8th time that Finnish people are the happiest country in the world. But I'm just thinking that maybe Finnish people are happy with the small things. Like we are not like trying to reach everything from the sky, but we are happy for healthiness and fresh air and nature and families around us. So something small and daily things to keep us happy. And also I would say that our society is really equal. So even you are female or male, everything is possible for you. And also, like, we don't have lots of corruption, so we can trust on government, for example. And we have really nice and good healthcare for everyone and school system. So maybe those are the base things for Finnish happiness. What about your main tradition here in your country? Yeah, I would say that sauna is something really important for us. And did you know that almost every Finnish people have their own sauna at their home? So it's like weekly basis we are doing that and we really love it. And also having a summer cottage is something Finnish dream to dream about. So maybe lakeside cottage and then your own sauna over there. And of course, maybe barbecuing some sausages and enjoying the silence of the nature. Okay, but it's really like that in every flat you have a sauna? Almost every flat. So yes. it's normal thing, like I buy the apartment and there is a sauna. Yes, that's correct. Really? Great, so, yeah. Great. Why would you recommend to visit Finland? Yeah, I would say that you have lots of space over here. Usually you don't have to stay in the queues because it's not too crowded. And if you love nature and fresh air, this is the place to be. And I think that Finnish mentality is also something you should experience, that we don't talk much, we don't like or know how to do small talk, but whenever we say yes or no, we really mean it. And what is it about this phenomenon that here are fresh air? Yeah, we have a measurement place nearby Levi. It's 30 kilometers away from Levi, and there is like measurements and they can calculate how pure
pure the air is. So it's like a science fact. So it's, But for what reason? This, reason? Yeah. I think not so much pollution, of course, and so we don't have like factories or cars or things like that over here. So I think that's the main reason. Not so populated area. Can you wish something for Latvian people? Please come and see our beautiful country. I'm sure you will like it and experience a lot of nice things. Thank So you welcome. very much. Thank you very much. Keisā, Hopsā, šodien mums ir pēcpusdiena brīva, un mēs varam uzbraukt vēlreiz kalnā. Evita saka, viņa ir profiņš jau pēc vakardienas. Gatava? Jā, es tagad iešu attīstīt, pilnveidot savu skilu. Juhu! Laikam kaut ko tomēr vakar viņa ir iemācījusies. Kaut kas sanāk. Nu, Evitiņ, kā pirmais lielais kalns. Jāuzliek brīles, lai neredz. Tavas bailes acīs. Nē, tas satraukums iekšā vēl ir, jo tas stāvums mani bišķi nobiedēja. Bet, nu jā, tā, kad tu iepraktizējies, tā, kad tu bišķi sakoncentrējies un vienlaicīgi atbrīvojies, un tu zini to tehniku, nu tāda brīvības sajūta, nu tāds ceļš, tur, kur sākās jau lēzināks. Iesācējiem, droši vien ģimenēm un bērniem šī ir ļoti lieliska vieta, perfekta vieta, kur atbraukt mācīties un izmēģināt kalniņus. Tā kā priekš iesācējiem ir ļoti labi. Protams, šeit ir arī trases priekš jau lietpratējiem, bet pagaidām dēļ lielā vēja visi pacēlāji tur ir ciet, diemžēl. Es ļoti ceram, ka rīt vai parīt mēs tomēr trāpīsim uz kādu un varēsim jums parādīt arī kaut ko ātrāku. Bet tomēr es teiktu, ja jūs neesat pārliecināti, tad ir jāpaņem instruktors. Obligāti. Jo ja neesat pārliecināti par slēpošanas tehniku, tad arī uz šeit nav paši augšā braukt. Pašiem savu galvu nevajadzētu. Ja jums patīk mūsu ceļojumas sērijas, mēs būsim pateicīgi par katru laiku, ko jūs uzspiedīsiet. Tāpat arī būsim, protams, pateicīgi, ja piesakosiet mūsu kanālam vai ierakstīsiet kādu komentāru. Tas palīdzēs augt un attīstīties mūsu kanālam un palīdzēs turpināt iesākt to darbu, un mēs varēsim filmēt un parādīt atkal daudz jaunas un skaistas pasaules vietas. Esam veiksmīgi nobeiguši šīs dienas slēpošanu. Kādam veiksmīgāk, kādam varbūt ne tik veiksmīgi. Evitei tomēr no dažiem kritieniem sāp plecs, un viņai tagad viņš diezgan pasāp. Bet es domāju, rītā viss būs kārtībā. Tūlīt paturēs sniegu uz plecu, un rīt būs kārtībā. Bet gribam parādīt, kāda ir mūsu nākamā viesnīca, kāda ir mūsu nākamā apmešanās, un dzīvosim vienā no šādām būdiņām. Tā teikt, vienā no tādām stikla spoguļu ēkām, kopā tādas šeit ir 16. Meža vidū, vēlāk uzlidosim ar dronu, apstīsimies, kas tur tālāk ir, vai nu purs, vai kāds ezers, vai kāda upe. Nu, upes un ezeru viņiem šeit ir ļoti daudz. Centrā ir tāda viena liela māja. Tajā mājā mums būs gan brokastis, gan vakariņas. Tur arī ir džakūzi, ir maza pirtiņa, to arī var pasūtīt. Kādu vakaru apstīsimies, kad mums vairāk brīva laika būs, varbūt tam arī rītā vakarā mēs to uzsūtīsim. Patreiz izskatās, ka aptuveni puse no šīm mājiņām ir aizņemtas. Mūsu foršais X-railiņš, labi, ka mums ir šeit tiešām automašīna, kas ir 4x4, tad mēs varam iebraukt daudz un visur. Un šitādās kupanās, un galvenais, tagad viņš viss ir pakusis. Šonakt sola -10 grādi ārā, tā kā atkal būs piesalis un 4x4 mašīnas šeit ir noteikti vajadzīgi. Ja braucat ziemā uz Somiju, atcerieties, ir ceļš uz Labzemi, uz Ziemeļiem, 4x4 mašīna ir noteikti vajadzīga, un mēs esam ļoti priecīgi par savu jauno X-raili. Viņš ir gan ietilpīgs, gan arī mēģinājām iebraukt pirmīt dažādās vairākās tādās tā kā sniega kupanās, izbraucām cauri vispār bez problēmām. Nu tad lūk, vienā šādā mājā mēs dzīvojam ar Evitu, un otrā mājā dzīvo Larijas ar meitu ar Sindiju. Iesim iekšā
Parādīsim, protams, kā tad šeit izskatās. Turpmākās nakts mēs dzīvosim lieliskās mājiņās ar stikla griestiem un sienām, lai nakts stundās mēs varētu redzēt ziemeļblāzmas. Šiem stikla griestiem un sienām ir speciāla apsilde, lai augstajās naktīs tie neaizsaltu un rīta gaismu spētu iespīdēt tieši tavā gultā. Es ļoti ceru, ka mēs ar savām fiziskajām aktivitātēm, ļoti daudzām fiziskajām aktivitātēm šodien esam nopelnījuši arī vakariņas. Un šis ir pirmās vakariņas mums šajā lieliskajā viesnīcā, ja to varētu teikt, tādu meža lokā ieskautu namiņu un viena lielāka tā kā restorāna. Restorānā šodien ir šīs vakariņas un pirmais, ko mums atnestā, ir zupa. Tātad kūpināta brieža zupa, ja? Kūpināta brieža zupa. Bet ārā sāk lēnām snikt sniedziņš, un tas bija tas, ko mēs gaidījām. Mēs ļoti cerējām, ka beidzot uzsniks sniedziņš, kad viņš to visu melno sniegu, kas ir ceļa malās, un to brūno un melno, viņš apseks ar tādu sniegu kārtu, un varbūt tam kādā brīdī, kad mēs dosimies vēlreiz vai no ar slēpēm, vai ar sniega močiem, vai kā savādāk mežā, un mēs redzēsim tās eglītes apsnigušos kokus, ko mēs esam redzējuši bildēs un video, un kas tiešām rada šo labzemes lielisko iespaidu. Bet nu tagad labu apetīti jums, labu apetīti mums. Kipis? Kipis? Kipis. Un priekā. Nu, un otrais ēdiens mums ir grilēts, cepts lasis ar kartupeļiem, ceptiem kartupeļiem, tādi kā mājas kartupelīši un tāda neliela salāti. Nē, tā ir mērcīti, tie nav salātiņi, ja? Jā, bet divi tādi lieliski laša gabaliņi, tā kā. Nu ko, turpinām baudīt šo vakaru, turpinām baudīt Labzemi, Somiju, Ziemeļus. Un kārtējo vakaru mums atkal ir jūras veltes. Lai arī Somija un šeit Levī neatrodās pie jūras, mēs jau kuro dienu baudām jūras veltes. Jā, un tā kā gribās ļoti tikt arī pie deserta, redzējām pie blakus galdiņa, ļoti garšīgs deserts bija. Tad saimnieks teica, ja neapēdīsim šo porciju, saldo nedabūsim, tā kā nāksies ēst. Ui, nu ko, Evitiņa, paldies tev liels. Ja Evitiņas nebūtu liela apetīta, mēs ar Lariju droši vien pie saldā nebūtu tikuši. Viss, kas palika mums vēl arī pāri, visu mēs atdevām Evita visu apēt, tagad mēs vēl tā jau esam piedušies ar Lariju, bet Evita saka, vēl no saldā esot pusi jādod viņai. Nu nekas, mēs pagaršosim. Bet saldajā ir meleņu pīrāgs ar vaniļas mērci un melenītēm. Es ceru, ka tā ir tā vaniļas mērci, ja? Pagaršosim, lai es nebūtu samalojis. Ir vaniļa, jā, vaniļas mērce, meleņu pīrāgs un melenīts. Kā viņi stāsta, viņiem šeit mežos ir ļoti daudz melenes. Ļoti, ļoti daudz. Mēs tam ticam tādēļ, ka pat mums Latvijā ir melenes. Viņiem ļoti daudz saldie ir no melenēm. Un tas ir tas, ko šeit var noēsties noteikti. Īstenībā gribētos vasarā kādreiz atbraukt, ka tiešām var nopirkt spaini mēlenes un tad ar pienu un cukuru ēst un saēsties tā, lai līdz nākamajam gadam pietiek.
Labrīt no rītā. Esam ļoti labi izgulējušies savās stīkla spoguļu maiņās. Tagad mēs gaidām Sanī, ka viņi 9:45 mums būs pakaļ. Mēs jau no rīta paspējām paēst brokastis, mēs paspējām iztaigāt apkārtni, kaut ko uzfilmējām, redzējām, kāda šeit ir pirtiņa. Mēs šo pirtiņu esam šodien arī pasūtījuši 6 vakarā. Protams, ļoti cenam, ka mēs 6 vakarā atgriezīsimies apakaļ no savas garās programmas, kas mums šodien ir paredzēta. Bet aiziešu parādīšu no maliņas, kā tad izskatās šie spoguļu namiņi. Tiešām neko cauri redzēt nevar. Var redzēt, ka tur augšā ir griezti caurspīdīgi. Fantastiska vieta. Tiem, kam patīk daba, tiem, kam patīk klusums un miers. Un galvenais vēl garšīgi paēst tiešām. Gan brokastis, gan vakariņas šeit bija. Ļoti gardas, ļoti gardas. Tā kā, ja jums patīk šāds burvīgs laiks, tagad spīd saule un sniegs. Ārā šodien ir pirmā diena, kad ir mīnusiņi. No rīta bija diezgan mīnusiņi, tagad es nevaru pateikt, cik ir, 3, 4, varbūt tām ir. Ieraudzīju, ka Sanī atbrauc un izkritu vienā sniega pikā. Iekritu bedrē. Otru kāju sasit. Normāli. Sniegs pāri celim. Specifically the reindeer farm, this has been here 3 generations like it is, and we haven't built anything for the tourism. It's just a reindeer farm, and we invite people to see how life goes on, and it's every day is different. They have different tasks here, and when we come with a guest there might be something going on, so we just see how they are doing. So nothing is built or made for you, and we don't do any sleigh rides here because sleigh ride reindeer, they need lots of rehearsing, and they are also castrated. So only this farm has at the moment 2 castrated reindeers, and they are now teaching how to walk with them. So you guys can walk with one of the reindeers who is castrated. So yeah, these are all girls. Some of them are pregnant. So of course, some of them are teenagers, so they are of course not pregnant. Otherwise, I would say 90% of these are pregnant. And like you can see, they are quite tiny. Girls are about 40 kilos. Males are 60 to even 100. And if they are castrated, like the reindeer sledging reindeers, they can be even more heavier. And as you can see, the antlers, they are really special. They drop them every single year once. And the girls will drop them when they give the babies. And the boys will drop them when they mate with the ladies in the autumn time. So you actually know what they have been doing in the autumn. And they grow back in the summer, 3 centimeters per 1 day. And you can see the ears, there is some cuts, so they are marked by the family. And this family, they have 4 different marks. So every family member has own mark. Yeah. They have hundreds of reindeer, but they cannot have more. It's in the law that they cannot have more than they are allowed to have. So when they give more babies, when they give birth, they must kill reindeers, of course, because otherwise there would be so many reindeers here. And that is the reason why we eat reindeer meat here, because it lives freely in the nature. It eats the most purest thing there is in the world. And these are the males, so they are a little bit bigger. And they don't have any more antlers, not many of them at least. And if they have, they are gonna drop them very soon also. Blueberry and Apollo are the only working reindeers in this farm. Others we are just admiring. So we can walk with the reindeer, so you can actually rehearse how do we do reindeer herding here. This is the thing we do. It's like a walk in the park with your dog. But much more funnier, I would say. Sometimes they want to even run, but I'm not in the running mood today. But I think Blueberry would love to run. If you want to take over, you can come. Come. I like that.
atrodoties šeit Ziemeļbriežu fermā, mums ir tāda iespēja šo briedīti nosaukt kādā mūsu izdomātā vārdā, un tas nozīmēs, ka mēs viņu būsim adoptējuši. Viņš nāk vienīgi klāt tikai tad, kad ir ēdiens, bet šis iespējams būs pirmais, ko turisti vai ciemiņi uz šeit atbraukušie, kas būs viņu adoptējuši un kas būs iedevuši vārdu. To Evita tad domājam mēs kopīgi vārdu. Evita saka, ka jāliek Jančuks. Nē, es teicu Līga vai Jānis. Jāliek ir varbūt tām kāds dobelnieks. Lai iet dobelnieks, ne? Būs par godu mūsu pilsētai Dobelei. Dobelniecē, jo ir meitene. Mēs dosim vārdu. Dobele, tad tev ir jādod, lai arī sāks. Dobele, lai viņu kā var pilsēta. izteikt. Lai iet Dobele. Pat cik mēs esam no Dobeles, un mēs esam tādi diezgan lieli savas pilsētas patrioti, tad mēs arī šo briedīti nosauksim par Dobeli. Pēc mūsu ciemošanās Somijā ir pagājis jau pusgads, un mūsu adaptētajai briedenītei ir piedzimis maziņš dobelnieks, balts un skaists ziemeļbriedītis. This is our family cabin. It was built 81, so it's 44 years old. Like the reindeer farm, we haven't built anything for you. We just invite you to our daily life here. The only thing we built actually was the kota with glass roof. So we want to see northern lights in the autumn and in the spring from the kota, from the fire. Otherwise, everything it's like a time capsule. You ain't gonna see it. Okay. When we go there, be careful. It might be slippery during this weather, so. Esam atbraukuši uz viņu vēl vienu īpašumu, kas ir pašā upes krastā. Šeit jau ir mūsu sniega zābaki. Vilksim kājās, iesim ezera vidū vai vispār pastaigāsimies pa ezeru un arī kaut ko pamakšķerēsim, kaut ko pabuļitkosim. Varbūt tām arī tiešām mēs kaut ko šodien noķersim. Teici, ja kaut ko mēs noķersim, tad mums šeit arī uz vietas mums arī būs šod pusdienas. Viņiem ir tāda mājiņa. Tepatām viņiem ir arī neliela pirtiņa. Teica, kad vasarā viņi šeit ejot un uzreiz skrienot peldēties. Bet, protams, ziemā šādā laikā arī ir forši. Šeit vārot zupu un ir ugunskura vieta. Un tur tālāk mēs, ja kaut ko mēs šodien noķersim pusdienās, tad mēs tur tālāk tad baudīsim pusdienas. Šādus lielus ratus viņi liek klāt pie sniega moča. Tādi sniega rati, ko liek klāt pie moča. Un kur ir arī trakais mocis. Būtu labāk ar moci iedevuši izbraukt mums nevis ar sniega zābakiem. Bet, protams, jāizmēģina arī sniega zābaki. Šeit ir arī stikls, lai nepūš vējš. Bet šitādā laikā saulītē droši vien būtu baigi forši izvizināties. Un, kad nonācām lejā, Evita uzprasīja, kas tā pa mazo mājiņu ir. Viņa saka, tā kā šīs visi īpašums un mājiņa ir celta 60. gadā, tad 71. gadā šeit ievilka tikai elektrību. Un kamēr nebija elektrība, tad lūk šī mazā mājiņa šāda. Šis viņiem bija leduskapis. Speciāli pacelts augšā, lai dzīvnieki netika klāt, un tad atverta durtiņas, saliek ēdienu, ko vajag glabāt, un šis viņiem līdz 71. gadam bija leduskapis. Nu, noteikti jau arī, kad elektrība tika ievilkta, ne jau visi uzreiz nopirka leduskapis, tā kā iespējams arī tur bija vēl kādu laiku glabāju šo paiku. Nu, šis izskatās vismaz pēc koka izskatās, šis ir pilnīgi jauns. Vaļā. Īstenībā perfekta ideja, kā var baudīt pat ziemas laikā. Baudīt, gatavot savu pusdienas, un tie stikli, kas ir augšā, kā viņa saimniece pirmī teica, varot baudīt tātad ziemeļblāzmas. Esam uzvilkuši sniega kurpes, lai mums jāiet ezeru vidū, bet tur nav baigais sniegs, jāpamēģina tur, kur lielāks sniegs ir pabrista viņā. Tāpatām nogrimu ar visām sniega tupelēm.
Tikko ārā. Nē, nu ir, protams, ir vieglāk. Ja ir tupels, tad tik dziļi vismaz neiegrimst. Tā es būtu iegrimst līdz vēderam un ārā tic tikai pavasarī. Mēs iesim uz upes vidu, mēģināsim arī kaut ko nedaudz pamakšķerēt. Pastīsimies, kas mums sanāks. Nesanāks kādas zivis tev noķert, bet nu uznāc tāds diezgan stindzinošs vējiņš. Jūtu, ka manas austiņas ar visu to, ka ir cepuri galvā nosaka. Kā man taču kaputs ir pareizi. Tur ir vējš. Šitā, ka pagriež, tad vispār nepūš, jo no turienes sanāk, tad pūš vējš. Mums ir tā iespēja izmēģināt sniega kurpes un uzvilkuši tās dodamies uz upi, nodarboties ar zemledus makšķerēšanu. Electricity I like more. Yeah, I know. Then you put the fish with the bottom here, as long as it will go. So now I can see the rod doesn't go anymore, so it's actually on the bottom now. And of course the fish is not on the bottom, so we need to put the line straight, and then we take 1, 2, 3 rounds. And then it's actually all about meditating. And if you feel anything at all, it's just easy to do this. So it's important that you take it quickly, so the hook will... Jā. Jūs varat iedomāties, Evita sēdēšanu restorānā un vīna dzeršanu ir nomainījusi pret ziemas britkošanu. Tu gribi zivi ieraudzīt? Tūlīt būs lielā zive. Es jūtu, ka lai nepieķerās tik liela, ka nevar izvilkt viņu ārā. Nu, diemžēl zivtiņus mums nesanās noķert. Mums arī bija īstenībā tikai 15 minūtes brīva laika, bet liels pārsteigums. Un īstenībā tas ir tāds liels foršs padoms zvejniekiem, tie, kas tiešām iet ziemā makšķerēt un iet bļitkot. Tātad sēdēšana uz ziemeļbrieža ādas. Apsēdies it kā sniegā, it kā ārā ir mīnusa grādi un tev dibenam ir silts. Visu laiku ir silts, nevienu brīdi nebija ka augsts. Arī nostājos uz ceļiem minūtes 10, nosēdēju uz ceļiem. Visu laiku ir silts. Mēs vēl pirms tam bijām kaut kur izmēģinājuši, kad esam apsēdušies uz ziemeļbrieža ādām, tiešām visu laiku ir silts. Tā kā tiem, kam patīk augstumā kaut kur doties un kur ir jāpasēž, bļitkotāji, varbūt mednieki kaut kur tad ziemeļbrieži. Nezinu, kā, protams, ir ar mūsu briežu, meža cūku un citām ādām. Droši vien jau līdzīgi vai tāpatām, bet ziemeļbrieža āda tiešām silda dibenu, silda ceļus. Un viss ir baigi forši. Šitādā laikā es biju pat pārsteigts, kad var sēdēt un pilnīgi pat jūt, kad siltums nāk tāds sajūta, ka tur ir kāda elektrība pieslēgta un kāds apsildāmais iekšā. Bet nu ko, tagad mums pasauc saimniece paēst zupīti. Iesim iekšā, paēdīsim zupu, pēc tam aiziesim uz to mazo foršo mājiņu, uzcepsim vēl marshmallows. Maybe you can tell about you, this place, in few words. Well, it was nice to have you here. Thank you for coming. Well, this is my home village where we are now, and it's a wilderness village of Lapland next to Levi, 30 minutes from Levi. And well, we have here all the space, lake and cottage, and also the sauna and kota, and we arrange here some authentic local adventures for the tourism who come to the Levi. So we do some ice fishing and snowshoeing and also aurora hunting with a reindeer farm visit. And that is tiny, small local company who wants to show people what's real Lapland about. Okay, and what is your main formula or motto of your life? I will say after today, difficult roads lead to beautiful destinations. And that is also the place. It's hard to reach. It's quite remote, but when you come here, you will definitely feel that it was worth it. It's a question what I ask every person here. Why do you think why you Finns are the most happiest people in the world? Well, I think there is plenty of reasons, but we have all this space.
we are not packed in cities. We have, well, there is cities also in the Finland, but I think in Finland generally there is a lot of space and nature, and we are actually quite well connected with the nature. We go with the nature, along the nature, not against it, and I think that has lots to do with it. And also, of course, economic system and social security system are really good. So it means also the person who lives in the cities also is a connection with the nature? Well, I have only lived in city, I would say 2 years of my whole life. And I didn't actually enjoy it a lot, but I know that Finland's cities are quite small and you can go to the nature quite easily if you compare to other bigger international cities. What can you wish to okay, it's Latvians. I wish that you would, if you would like to visit us and see our beautiful nature, all our 8 seasons, which are amazing. If you hear about Finland's winter northern lights and you like them, you definitely like also the summer with all the midnight sun and picking berries and mushrooms and outdoor cooking. And there is so much things to see and feel in the Finland. So I will wish that you will join us. Okay, thank you very much for this great experience. Thank you for coming. To you. Thank you. Šovakar mums ir sauniņa. Un ne tikai sauniņa, mums būs arī džakūzi. Sauniņa mums ir šeit, šajā pašā ēkā, apartamentos, kur mēs ēdam gan vakariņas, gan arī brokastis. Varējām uzsūtīt un pasūtīt, cikos mēs vēlamies. Un tagad ir 7 vakarā. Esam atgriezušies no visām savām dienas darbībām un esam gatavi pasildīties ārā, paburbuļoties šeit, pasildīties. Un pēc stundiņas mums jau ir atkal vakariņas, bet pēc vakariņām dodamies pie mieru, jo rītā ir vēl viena aktīva, ziemīga Somijas diena. Cik mums ir labi šodien ar Lariju divu tā. Meitenes atteicās no džakūzi un no pirtiņas. Viņas teica, ka vakariņās ar negribot iet, ka šīs varot būt puišu vakars. No, tad mēs šeit ar Lariju arī baudam. Baudam saulrietu romantiski divu tā, baudījām pirtiņu. Ja padām aizmugurē pirtiņas loks ir. Nu, šovakar tāds romantiskais puišu vakars ir Somijā, Labzemē. Zin, man kauns būs uz Latviju braukt. Mums ir otrās vakariņas šajā skaistajā vietā, ko sauc par Olo Resort. Un šovakar mums atnesa uz kodas veidā maizīti ar lasīti, gurķīti, sarkano sīpoliņu un citroniņu. Evita solījās šodien daudz neēst, jo viņa slikti pa nakti guļot, viņu visu laiku šeit piebarojot, tā kā mēs ar Lariju viņu vaktēsim, cik viņa daudz ēdīs šovakar. So in Finland we say hyvää ruokahalua, which means bon appetit. Hyvä, good. Appetit, ruokahalua. So please try. Hyvä ruokahalua. That was 10 minus now. This is the second time and it was 10 minus now. Great. So once again, all together. Hyvää ruokahalua. Great, good. Beidzot, esam sagaidījuši, kad mums pasniedz kārtīgu steiku. Katru dienu mums ir kaut kas no zivju, kaut kas no jūras veltēm, tad krabis, tad lāsts. Protams, mēs par to nesūdzamies. Bet tik pa laikam gribās arī atgūt spēkus, tā kārtīgi atgūt spēkus un uzēst foršu garu. Tā kā beidzot tas brīdis ir pienācis, mēs tiksim pie sava steika, un es ļoti ceru, ka es arī tikšu pie Deļas Evitas steika. Tā kā labu apetīti jums, labu apetīti mums! Un priekā. Mums tikko atnesis saldo, es viņu vēl neesmu nobaudījusi, nogaršojusi, bet es jau redzu, ka viņš ir izcili garšīgs. Larijas man prasīja, kā es to zinu. Es vienkārši zinu. Nu, paskatieties uz šo saldo. Vai tad tur var būt kaut kas negaršīgs? Viss ir svaigs, viss ir tikko pagatavots un galvenais, ka viegli. Bet mēs jums gribam izstāstīt, kādos lieliskos apartamentos mēs patreiz dzīvojam. Mēs visu laiku pieminam dabā, mežs, sniegs un aktivitātes dažādas. Tad arī tagad mēs dzīvojam meža ielokā, tālu no pilsētas, pie dabas. 16 nelieli, mazi namiņi
ar stiklotām sienām un stiklotiem griestiem. Un stiklotie griesti šeit ir speciāli, lai varētu vērot ziemeļblāzmu, un arī šovakar sola, ka būs ziemeļblāzma. Pirmo nakti mēs izgulējāmies šeit, mēs izbaudījām, kā tas ir gulēt pie, var teikt, atvērtiem logiem, bet tās mājas viss ir uztaisīts tā, lai viens otru neredzētu, bet ja arī ārā iziet, tad īstenībā tās sānu sienas ir tik lielā spogulī, ka cauri redzēt vispār neko nevar. Toties uz āru mēs redzam ļoti labi. Nu, tad šovakar būs tas vakars, kad mēs gaidīsim un gulēsim gultā un turēsim acis vaļā un gaidīsim ziemeļblāzmu, jo tas ir viena no tām dabas parādībām, ko mēs gribētu redzēt ļoti, jo bildes esam redzējuši ļoti skaistas un kaut nedaudz no tā visa. Ja šovakar mums piepildīsies, mēs varēsim teikt, ka mēs esam sasnieguši gandrīz visu, izbaudījuši visu un varam doties mājās ar tādu pilnīgi mierīgu sirdi. Mums vēl priekšā ir 2 pilnas, intensīvas un aktīvas dienas, un katru dienu mums norit pārunas ar mūsu jauno draudzeni Sanī, ka mēs varētu atgriezties šeit arī vasarā. Viņa saka, arī vasarā šeit ir lieliski, skaisti, šeit ir ko redzēt, ir ko darīt, ir ko izbaudīt, tā kā mēs apsveram iespēju, ka varētu atbraukt uz šejienu uz Labzemi arī vasarā un izbaudīt visu, ko viņi piedāvā. Tā kā patreiz dodamies pie miera un tiekamies jau atkal rīt. Ienākat mūsu Facebook grupā Ceļot bez robežām, piedalieties konkursā un iespējams tieši tu jau pēc nedēļas uzvarēs galveno balvu viesnīca Manas Līpenes Spa Druskinīnkos, vienīgo 5 zvaigžņu viesnīcu, un tieši tu varēs braukt ar savu ģimeni vai ar draugiem vai ar savu otru pusīti, atpūsties un relaksēties. Bet jau nākamajā sērijā būsim liecinieki distanču slēpošanas sacensībām un baudīsim pārnēsājumās pirts priekšrocības. Pērtiesim, kurā vietā pat sacensību finiša laukumā. Apmeklēsim pasaku ledus māju, kur viss ir veidots no ledus, bet nākamajā dienā dosimies izbraucienā ar sniega močiem. Atkal Pirts, Pelde, Āliņģī, bet noslēgumā tiekamies ar latviešu meiteni un aprunājamies par dzīvi Somijā.